Blakus Fēmeņu pagasta pārvaldē šobrīd tiek veidotas hokeja laukuma karkas no saplākšņiem. Šāda iecere īstenojusies pateicoties sociālo projektu konkursa Open Mind finansējumam. Te ar sportiskām aktivitātēm varēs nodarboties gan ziemā, gan vasarā. Tad pavasarī bija tāda doma mūsu jauniešiem startēt Open Mind projektā ar hokeja laukumu. Mēs svinējām. Un tagad mēs tā centīgi to ieviešam. Tur mēs dabūjām 2000 latu tieši inventāru iegādē, slides, vārti. Un tad sanāk, ka vasarā mums būs floorballs un basketbols. Un attiecīgi tātad basketbola visas iekārtas un floorballa. Agrāk jaunieši šo ziemā tik iecienīto sporta veidu hokeju spēlēja uz dīķa, bet tagad būs atbilstošs laukums, kur varēs pilnveidot savas prasmes, jo paredzēts piesaistīt arī pieredzējušus hokejistus, kas dalīsies ar savu pieredzi. Jaunieši pašai tīrie dīķi un lika vārtus un sāka spēlēt hokeju un prasīja, vai nevarētu arī mums būt slidotava normāli, tā kā tās citos pagastos tepat novada vietējos. Nu, un tad radās doma, ka varētu uzrakstīt projektu, parādījās tāds projekts, Open Mind projekts, un jā, mēs tas nav tikai hokeja laukums, tas ir arī būs floorbola un ielas basketbola laukums vasarā. Bet pārsvarā visvairāk jau atsaucība ir uz to hokeju. No pagasta puses bija tieši laukuma izveide, jo šeit, kā redzat, bija tikai zālājs. Ar mūsu spēkiem tika pievestas smilts, nolīdzināts viss, un būs arī ledus uzklāšana arī no mūsu puses. Viens no projekta idejas autoriem Kārlis Tarandas stāsta, ka vietējie jaunieši nevar vien sagaidīt, kad laukums būs gatavs un varēs liet ledu un tad jau spēlēt hokeju. Bet līdz spēlēšanai, kā izskatās, vēl būs nedaudz jāpagaida, jo laika apstākļi vēl nav atbilstoši. Pārsvarā bērni, jā, viņi prasa, kad viņš būs, bet, protams, visi saprot, ka kamēr nav mīnusu, kamēr nav augstuma, tikmēr slidot nevar, bet cilvēki izrāda interesi, kad tad viņš būs. Zimā viņi dodas uz volejbolu spēlēt katru piekdienu un sestdienu, jā? Nu, tā kā sabrāc vairāk no skolām. Bet tieši slidotavas kā tādas un kokiem mums nebija. Līdz ar to tā būs tāda jauna iespēja mūsu jauniešiem attīstīties. Pateicoties jauniešu iniciatīvai, Fēmeņu pagasta iedzīvotāji varēs spēlēt hokeju un iespējams kāds iemācīsies arī slidot, bet vasarā būs iespēja izmēģināt floorbolu, tādējādi vairāk pievērsties fiziskajām aktivitātēm.